Visiem laba diena. Kā jūs domājat, kur mēs atrodamies? Jā, tepat Latvijā. Atrodamies tepat Pierīgā pie Carnikavas pilsētiņa, miestiņš pilsēta, apdzīvota vieta Gauja, jā. Un šodien mēs dosimies pa Latviju nelielā pārgājienā visi trīs ar ratiem. Jā, dosimies pa Garazaru taku. Šeit atrodas 3 ezeri. Nu, iesim pa mežu, gar jūru, gar ezeriem, pastaigāties. Šī taka vispār ir 17 kilometri, iekļaujot Umis, viņiem ir 3 nosaka. Umis ezeru, bet mēs šo ezeru tā kā izlaižam, jo mums ir pārāk liels būs šis attālums ar bebi. Mēs tāpat jau nezinām, kā mums ies. Izmēģināsim, arī nezinām, vai ar ratiem varēsim izbraukt. Izmēģināsim, pārbaudīsim visu. Jā. Tā kā iesim, skatīsimies, iziesim ezerus, Garazerus un aiziesim, cerams, līdz Gaujas ietekai jūrā. Automašīnu mēs atstājam tepatās bišķiņais Gaujas, tepat mežiņā. Esam, principā, visu sakrāmējuši un varam doties. Pēc 5 minūšu gājiena pa šo piejūras taciņu bērns saka, ka viņš ratos nesēdēs. Tāpēc... Nē, tā ka ir normāla tādā. Nē, vispār es saku, ka bērns pateica, ka viņš negrib ratos sēdēt. Grib redzēt, vai? Viņš grib visu redzēt, viņš grib ergo somā, lūdzu, viss. Bērns ir ergo somā un mēs dodamies tālāk. Kad esam pie pirmā ezera. Cik viņš diez ir garš ezers? Viens bija kaut kāda 3,5, viens bija... Bet viņi nav savienoti kopā. Tā lūk, ar ezeru iet šāda te iemīta taka. Vietām ir arī saknes, kur ar ratiem jātiek pāri, bet tas tā nav tik traki. Mierīgi tiekam pāri visur. Šobrīd ļoti lērti ir, jā. Bet vispār, jā, šitie Garazari ir 3 ezeri. Ziemeļu Garazars, vidus Garazars un dienvidu Garazars. Visi 3 ezeri ir izstiepušies 3,5 kilometru garumā. Nu, tagad mēs arī tad dodamies gar šiem ezeriem. Es nezinu, vai visus 3,5 arī noiesim. Jā, nē, es domāju, gar pašu ezeru. Mēģināt. Nē, šito pusi visu nevarēs. Tur kaut kā bišķi vajadzēs līdz dzelzceļam laikam pavieties vai kā. Paskatīsimies. Labi, skatīsimies, jā. Situācija. Jā, bet vispār tāds ezers, tāds šaura strēlīts ir. Šie ir Jomas ezeri. Un Joma ir sekla ar ūdeni piepildīta ieplaka, ko no jūras šķir smilšu sanesumu strēle. Nu, te mēs arī redzam, ka te vietām ir smilšu kāpas, tā kā šie ir, jā, blakus jūrai veidojušies ezeri. Jā, un kāpas ir tikai tenī pusē, tur, kur ir jūra. Šitanī pusē nav kāpu. Šitanī pusē ir mešs, jā, tenī ir kāpas. Tātad esam atnākuši līdz tai vietai, kur savienojas pirmais ezers ar otro ezeru. Man likās, ka viņi būs pilnīgi kopā, tā kā ar ūdeņiem, bet nē, savienojas viņi lūk ar šādiem maziem grāvīšiem. Lūk, grāvītis. Es nezinu, vai zem šī ceļa tur ir kaut kāda caurule, kas savienotu to grāvi ar grāvi. Tūlīt apskatīsimies, noiesim lejā. Jā. Nokāpsim lejā, lūk, otrs ir. Jā, tiešām ir. Tur ir apakšā caurule un viņi savienojas. Jā, bet lūk, tāda vieta purvaina diezgan šeit. Purvaina un grāvis, un tālāk tur 1,50 m jau sākas pats ezers. Nu, ko tad? Arī apskatīsimies, kā izskatās šie ezeri no putna lidojuma, jā.
Tāpēc stelējam dronu un lidosim. Tātad no vidus ezera vienā vietiņā griežam mēs uz dzelzceļa pusi, jo līdz šim ar ratiem bija ļoti ērti un plaša taciņa. Tad šeit sākas mazliet problēmas. Tā ir tāda šaura iestaigāta taciņa. Pa lielam ir izbraucams ar nelielām aizķeršanām, tur, kur ir saknes, bet redzēs tālāk, ja paliek smukāk vispār tā tā. Jā, tagad mēs ejam līdz dzelzceļam un mēs tomēr mēģināsim aiziet līdz Ummis ezeram mazliet savādāk, savā veidā, savā maršrutā. Bet tā šobrīd ir ļoti silts laiks. Šodien mums ir kaut kā 22 grādi šeit pie jūras. Un ir tik patīkami smaržo pēc meža un ezera un jūras. No jūras, ka papūš vējš no tās puses. Ļoti forša pasteidziņa. Arī Latvijā ir skaisti. Tā kā jābauda arī Latvijas dabai. Nopietni, Audrija, kā tu sēdi, kādā veidā? Viss normāli? Tā pie ezera, tur, kur mēs pie ezera nogriezāmies uz dzelzceļu, to taciņu mēs esam izgājuši. Tur burtiski 5 minūtes mēs te gājām un izgājām pie paša dzelzceļa. Šeit gandrīz tāds, teiksim, tāds braucams ceļš ir. Ar automašīnu mierīgi pat varētu izbraukt. Nezinu, vai tad drīkst vispār iebraukt šitanī vietā, bet, lūk, šādi viņš izstās, jā, ar ratiem ļoti ērti. Šobrīd dodamies jau uz to Ummis. Un vēl tur pašā galā mums jātiek pāri dzelzceļam. Tur, es saprotu, ir dzelzceļa pārbrauktuve un tur pat arī būs tas ezers. Ko tad atnācām līdz tai dzelzceļa pārbrauktuvei. Šeit ir tāda stāvvieta tieši pie dzelzceļa pārbrauktuves un informācija, ka šeit ir dabas parks pie jūra. Jā, protams, viss aprakstīts par dabas parku. Sākās neliela jautrība. Atnācām līdz Ummis ezeram, viss baigi forši, tikko piegājām gandrīz pie Ummis ezera. Bebis aizmiga, viss forši tūlīt ēdīsim pusdienas, nolikām bebi ratos gulēt, tūlīt uzklāsim plēdiņu, apsēdīsimies. Apalediņa tā nav. Apalediņu mēs kaut kur sākumā, tad, kad bebi likām ratos, palikām ratu apakšā un atnākot uz šejieni, pleda nav. Tāpēc pieņēmām lēmumu. Sieva paliek uz vietas, es eju meklēt pledu, nezinu cik kilometri 2, varbūt 2,5 jāiet. Kā būs, tā būs, galvenais, lai viņš ir uz vietas kaut kur, tur, kur viņš ir izkritis.
15 minūtes intensīvs gājiens. Līdz pat otrajam ezeram es atnācu tieši pie paša ezera. Oļā. Reku viņš mētājās, kā jums, ja? Draudziņš mētājās, kā mēs te viņu atstājām šitādā vietā. Es nevaru īstenībā iedomāties. Vienkārši tāds plašums. Neviena. Pat koka te nav, bet viņš ir nokritis mums šeit. Nē, nu forši. Labi, ka es atradu viņu. Tā nu ko, tādā pašā raitā solītī, 15 minūtes, un es būšu pie sievas, un tad gan mēs mierīgi varēsim atvilkt telpu. Ko es izdomāju? Ka es pa ceļu neiešu, es gribu nogriezt pārpu, tāpēc tagad vienkārši brienu pa mežu. Protams, pēc Google kartes, bet brienu pa mežu. Jā, es ļoti ceru, ka es ātrāk tikšu, ka es kaut kur neapmaldīšos vai kaut kas tāds. Jā, tāpēc es vienkārši dodos. Brienu cerams, ērts baigi daudz nesalasīšu. Slapš, vienkārši slapš. Bet ezeru es jau redzu no šejienes. Cilvēki re, kur ir ezers, tā ka viss kārtībā. Tā, nu ko, es esmu atpakaļ. Man tas gājiens turp apakaļ aizņēma apmēram 35 minūtes. Bet mēs sēžam uz sava plēdiņa. Plēdiņš ir atgriezies. Jā, sieva pusdienas jau ir sagatavojusi. Nu ko, visiem labu apetīti! Nu, tā tad skaistais Ummis. Ummis ir beznoteces dzidrūdens ezers ar ļoti skaistu dzidru ūdeni. Kāds te mūs no augšas filmē? Interesanti, kurš? Kad tik nebūs šis te kundziņš. Jā, tātad Ummis ir dzidrūdens ezers un viņā ir aizliegts peldēties, lai saglabātu šo te unikālo dzidro ūdeni un vidi, kā arī te ir, ja es pareizi atceros, 2 aizsargājumi augi. Līdz ar to ir periods, kad ir aizliegts arī ar laivu šeit peldēt un peldēties vispār. Lai gan izskatās ūdentiņš ļoti vilinoši, dzidrs, tīrs, smiltiņa. Izmantojot atpūtai, šis ezers jau ir, varētu tā teikt, nedaudz cietis, dzidrība samazinājās, jo, ja salīdzinot ar 1906. gadu, kad bija dzidrība 6 metri ūdentiņam, tad 2017. tie jau bija vairs tikai 3 metri. Mēs esam 2 stundiņas šī lokācijā forši pačilojuši, atpūtušies. Bērns ir pagulējis, paēdis, mēs esam paēduši, viss forši, un tad dosimies tālāk. Bet redzējāt arī smukus kadrus no drona, vai ne? Jā, nu, šitien ezerā. Jā, un tad sieva saka, tu pamēģini, lūk, starp šitiem te kokiem izlidot cauri. Es ka pamēģini. Lūk, starp šitiem 2 kokiem izlidot cauri. Kas tu nevari? Vai tad drons to nevar? Es saku, davai pamēģinam. Skatieties, kas man sanāca.
Šo triku veica profesionāls. Lūdzu, mājās tādas lietas neatkārtojiet. Tehnika nav cietusi un neviens cits arī nav cietis. Tas ir pats galvenais. Neviens drons šajā mēģinājumā nav cietis. Es pārbaudīju, drons strādā, nekādu problēmu. Varam lidot tālāk droši. Tātad kreisajā pusē ir Ziemeļezers un labajā pusē ir Vidusezers. Un pa vidu ir ceļš. Un te kādreiz viņi savienojās. Tie ezeri, mēs tādu domājam, vai tā arī ir? Es domāju vienkārši, ka kādreiz varbūt tas bija viens liels ezers. Bet mēs redzam, ka tāds tā kā viss purvains ir tāds mitrs, viss. Te bebri strādā tā diezgan nopietni, es skatos. Nu, bebriem te patīk izskatās šī tāda vietiņa. Mitrs, ezeriņi. Kā redzam, grāvīts nāk no Ziemeļu ezera. Grāvīts nāk. Un tepat arī beidzas. Un tālāk nekā. Bet starp, kā mēs redzējām, starp Dienvidu ezeru un starp Vidus ezeru bija caurteka. Zem ceļa bija caurteka un tur mierīgi tie ezeri savienojās. Šeit es nezinu, varbūt kaut kādā veidā caur gruntsūdeņiem varbūt viņi savienojas. Ko tad esam arī piegājuši pie trešā ezera, pie Ziemeļezera. O, kas par skaistumu. Kā es saku, ūdens kā kvass. Viss brūns ir. Jā, ūdens brūns. Esam piegājuši pie tās tanī pusē ezeram, kur arī ir kāpas. Lūk, redzam. Ko tāda iesildīšanās, ja? Iesildīšanās pirms kā jautās, ja? Nu, piemēram, pirms iepirkšanās turas Turcijā. Ej tu nos! Kāda iepirkšanās? Nu, ja jāiet daudz pa veikaliem, tur ilgi. Nē, runa ir par dabas takām un par kalniem, un nevis par kaut kādiem iepirkumiem. Kādi iepirkumi? Nu, viņš jau visu nezina vienmēr. Tagad esam pie Vidus ezera, un tad pamazām pa šo smuko priežu mēžiņu mēs dosimies gar ezeru, un kaut kurā brīdī mēs nogriezīsimies līdz jūrai, un tad mēs iesim gar jūru. Līdz pat mašīnai. Kaut kā tā. Vēl paši īsti nezinām, kur mēs te ejam, un kā mēs kaut kur ejam, tad ejam atpakaļ, tad vēl kaut ko, normāli. Tātad šobrīd dodamies gar Vidus ezeru, un mēs saprotam to, ka šeit visur gar Vidus ezeru mamma viena pati ar ratiem noteikti cauri netiek. Mēs divatā vietām stumjam, vietām nesam, velkam, vietām ir koki pārgāzušies pāri takai, jāpārnes. Nu, vienīgais ir, var izvēlēties citu taku varbūt, jo te viņas ir vairākas. Jā. Nu, tā kā... Nē, bet tur taka, kur mēs gājām uz šejieni pa vidus to, gar Vidus ezeru. Tur bija tī normāli taka, pa to pusi. Es saku, tā varbūt cita kāda taka arī ir vienkāršāk izējām. Labi, mēs stumjamies tālāk.
mierīgi visi čāpojam tādi. Gar vidus ezeru dziedam dziesmiņas, bērnam viss kārtībā. Tur ar ratiem jātiek. Bitīt. Un tieši mums tieši dziesma sākās ložņā bitīt, un sievieši to ieraudzīja tā aizložņā. Tur, man tagad būs ar ratiem jāložņā te. Kā ir, tā ir. Neko neizdarīs, atpakaļ ceļa nav, tikai uz priekšu. Tikai uz priekšu. Principā esmu gatavs visiem izaicinājumiem, visām dabas takām es esmu gatavs. Nu, ko tad? Takas finish. Jā, mēs esam pie jūras. Es jau, protams, esmu mašīnu piedzenis tuvāk jūrai. Atkal esmu gabalu nogājis vairāk nekā ar sievu ar mazo. Sieva jau gozējās ar bebi pie jūras. Es, protams, biju vēl aizgājis līdz mašīnai un piedzenis viņu līdz šēnei. Pašā dienas sākumā tik foršs laiciņš bija. Spīdējis saulīti, silti. Jā, tagad skatieties, kas tur notiek. Esam pie jūras. Kā saka, pārgājiena finišs, varēs forši atvilkt telpu. Kā saka, atslābināties. Bet nekā, nosēdāmies. Sāk līt lietus, pūst dzestras vējš. Laikapstākļi mainās, dosimies mājās. Tā, nu ko tad? Rezumē šodienas, ja? Mēs ar sievu šodien kopā esam nogājuši apmēram 14-15 kilometrijā, un manas staigāšanas, pleda meklēšanas un iešanas uz mašīnu apmēram kaut kādi vēl 2,5-3 kilometri klāt, kaut kādi 18 kilometri sanāk. Tīri normāli. Kājiņas jūt, kājiņas ir nogurušas visiem. Nezinu, kā bērnam, bērns ļoti labi jūtās. Jā, dzirdat, ir ļoti labi. Ir ļoti labi noguris, jā. Tāpēc mēs tagad dodamies vakariņās, pulkstens ir 6 vakarā, dodamies vakariņās un braucam mājās. Mazgāties. Mazgāties, jā.